valsts budžeta, bet tev ir citādi. Mani sauc Dīdzis Melviksis, kā jau solījām ap 8:00, dažas minūtes jau ir pāri, solījām tādu nelielu bumbas sprādzienu, protams, ne jau fiziskā nozīmē, mēs neesam teroristi, bet tev ir citādi. Mēs esam daži cilvēki, kas šeit savākušies agrāk, pirms kaut kādu laiku, diezgan aktīvi veidojām raidījumu Alus Pučs, un esam nolēmuši tagad atgriezties trešdienās 8:00 ar raidījumu, kas sauksies kanāls 68. Mēs vienkārši ievērojam, ka pēdējā laikā, nu tas arī par tiem cipariem tur nedaudz saistīti, būs mums viens no šīs dienas tematiem. Nu, pēdējā laikā, it īpaši kontekstā ar radio un sabiedriskajiem mēdījiem, tad visādi cipari sāk parādīties. Tur 5, tad tur ogrē, nemaldos, bija 7, mēs sākām domāt par ciparu 6. Tad čau Edgars, tarp citu, tu varētu pietuvoties mikrofonam. Vēl viens biedrs mūsu komrāds arī bijis kādreiz Alus Pučā. Pučists, vai ne? Čau. Lūk, tev bija tā ideja, nu kāpēc 6, tad uzreiz 60? Ja godīgi, tu man vienkārši jautāji, ar ko man asociējas vārds 6, cipars 6, un es vienkārši pateicu, pirmā, kas man iešāvās prātā. Un tas bija? 69. Nu redz, un es nedaudz pielaboju, man likās, ka būs tomēr piemērotāk šim raidījumam, tematiskā ziņā būs cipars 68, būs piemērotāks, tātad raidījums sauksies. Pagaidām vēl nav pat džingla, redziet, viņš ir pilnīgi jauns, viņš ir tapis šodien, teiksim tā. Kanāls 68, runāsim par sabiedriski svarīgiem notikumiem, par politiku, plašākā nozīme, nevienmēr varbūt par to, kas ir noticis pēdējās nedēļas laikā, bet par to, kas mums šeit svarīgs, un nu, cipars 68, tad mēs jau varam apmēram nojaust, par kuru politiskā spektra pusi tad ir runa. Par ko mēs šodien gribam runāt? Man jau te daži ārzemju viesi skatās uz mani. Jā, mums ir daži ragazzi italiāni, kuri gan pagaidām viņi vēl kautrējas, viņi vēl negrib tā kā studijā ienākt, bet es ceru, ka viņi dažus vārdus vismaz pateiks tajā skaistajā itāļu mēlē. Viņi ir ieradušies Latvijā, lai veidotu reportāžu par Eiro gaidāmo ieviešanu. Es domāju, būtu interesanti dzirdēt vismaz pāris teikumus no viņiem, ko viņi domā par Latviju. Un varbūt arī kaut ko par Itāliju pastāstīšu. Redzēsim. Bet, protams, vēl viens svarīgs jautājums arī radio nabai pašai. Nu, cik es sapratu, nu tās pēdējās ziņas bija diezgan nepatīkamas. Patiesībā arī, cik es sapratu, no universitātes ir bijuši paziņojumi par to, ka nu īsti nepiekrīt tam variantam, kurš it kā tagad tiek bīdīts. Ja ir šis projekts 5, un tad, protams, ir arī radio naba, un tad, nu, kaut kāds, es saprotu, ir strīds gandrīz vai par radio frekvenciju un kas un ko un kā darīs. Vienai pusē, cik es saprotu, ir piešķirta diezgan paliela nauda. Nu, kaut ko, acīm redzot, cilvēki nav spējuši vai gribējuši sadalīt. Mums studijā ir arī Kārlis Dagilis. Tie var saukt par projektu 5 pārstāvi, vadītāji. Vēl kaut kā, saki pasargāt. Labvakar, mans amats pašreiz saucās projekta 5 izstrādes vadītājs, jā. Labvakar. Jā. Nu, tātad par šo tematu mēs parunāsim. Mums ir arī viens radio nabatāts, kā cik es saprotu, ilgadējs darbinieks, kurš tagad tur aktīvi spaida telefonu. Tu varētu pietuvēties mikrofonu un pateikt, kas tu esi, kādu raidījumu tu veido vadi. Es tevi pēc sejas pazīstu, bet pēc vārda, tā kā jā, īsti ne. Jā, esmu Aldis. Karājos diezgan ilgi jau ēterā. Un ir raidījums arī apskrieties, un kādu brītiņu jau veidojam raidījumu Rekovers, kurš arī tikko izskanēja. Tas arī kaut kas jauns un revolucionārs, jā? Nu, revolucionārs viņš nav, jo, kā mēs zinām, cover ir tikpat veci, kā mēs. Vai ne? Nu, tieši tā. Un tad, nu, skatīsimies, kā būs ar laiku, jo 9:00 iespējams te ieradīsies Ilmārs Šlāpins, kā jau mēs zinām, radio nabatie radījuma vadītāji, autori, tad ierodas, tad neierodas tāda nedaudz anarhija, kam ir gan pozitīvās, gan negatīvās puses. Man bija arī daži jautājumi no politikas sfēras, ko es tā kā gribēju apskatīt, redzēsim, kā sanāks. Preambulas jautājums, protams, daži mūsu valstī grib rakstīt, šausmīgi grib rakstīt preambulu Satversmē, citiem tas tā īpaši nepatīk. Nu, jautājums, manuprāt, ir aktuāls un apspriešanas vērts, un nu, tas, kas izskanē nu pat, slēvenam šahistam, kas paravam, nu, vajag pilsonību sniegt vai nevajag. Jo, nu, pie Saeimas visiem deputātiem, izņemot liekam saskaņas centru, cik es sapratu, viņš ir vērsies, Latvijas pilsonību viņš vēlas iegūt,
Nu, manā skatījumā varētu būt skaists solis, ne? Es man liekas palabošu, ka viņš griezās pie visiem izņemot saskaņas centru. Izņemot, tieši tā, izņemot saskaņas centru, jā, pareizi. Nu, tātad par šādiem jautājumiem šodien Edgars tur jau kaut ko laikam šausmīgi aktīvi tvīto par, es ceru par mums, jā? Ja gudīgs ievarēju, ka šeit McDonald kuponi visiem pieejami ļoti jauki. Ā, tu par tiem tagad tvīto kaut ko, jā, noteikti, jā? Skaidrs. Labi, bet es domāju, ķersimies klāt manā skatījumā, nu, priekš arī paša radio naba, droši vien aktuālākā temata. Nu, tas, kas izskanēja, šodien bija, nu, tāds publisks paziņojums no radio naba, no universitātes puses, bet tas, ko es arī skatoties uz šo paziņojumu un atreferējumiem presē, nu, man iztrūpa tā kā tās otras puses kaut kāds komentārs. Varbūt Kārli, varētu sākt ar to, kā tu rēģi uz šo paziņojumu, kas nu nav tāds, teiksim, dikti pozitīvs. Nu, mana pirmā reakcija ir nu, tāds diezgan iespējams taktisks solis, jo šobrīd, kā mēs zinām, notiek pārunas starp Radio Nabu un projekta 5 veidotājiem par to, kā tad, nākamajā gadā varētu izskatīties gan šī te jau ierastā frekvence 93,1, gan arī dzen, tās frekvences, kas ir plānotas visā pārējā Latvijā, Liepājā, Lēnspilī, Rēzeknē, Daugavpilī, Valmierā un arī Rīgā. Un, jā, nu acīm redzot, ka viedokļu atšķirības ir šobrīd pietiekami lielas. Un, vēstuli es katrā ziņā uztveru, ka nu, tādu, jā, šī jautājuma aktualizēšana plašākā sabiedrībā, nu, ja līdz šim abas puses, ja mēs tā to varētu teikt, Latvijas Radio un Latvijas un, Latvija, un Radio Naba, nu tā īsti ne, nu, nevar vienoties par to, kāda tas nākamajā gadā varētu izskatīties. Bet pagaidu, ja es pareizi sapratu, tas svarīgākais jautājums, viens vismaz no svarīgajiem jautājumiem ir tas par radio frekvenci. Tad nākamajā gadā, tiksim, ko var radio naba cilvēki sagaidīt, viņiem šī frekvence vismaz kaut kādā mērā būs, vai šajā frekvencē būs 5 projekts, vai kā īsti notiksies? Jo, nu, tiksim, man arī, tiksim, šim piebilstot nevaz labi tur diskusijas un tam līdzīgi, es atceros, kā šis process visapmēram sākās, tur interneta projekts, tur bija 39. Kabinets un tālāk un tā joprojām, un visu laiku, nu, tie komentāri, ko es dzirdēju privāti, pusprivāti, bija, jums nekas nemainīsies, jūs visi varēsiet iesaistīties, jums viss tas nāks tikai par labu. Tajā pašā laikā visam tam virzoties uz priekšu, piemēram, nu, mēs veidojam šo raidījumu Alus Pučs, pie mums nevienā brīdī neviens nav vērsies nekādā formā, ne ar kādu piedāvājumu, tiksim, kaut kādā veidā sadarboties, o, jūs varētu varbūt mums tur sagatavot to, vai palīdzēt šādi, vai vēl kaut ko, vai atkal mēs jums varētu kaut ko piedāvāt, vai mēs varētu ar kaut ko apmainīties, nu, vienalga, var sagot, nekādi sadarbības piedāvājumi nav bijuši, zero vienkārši, ja? Un, nu, tad rodas jautājums, par kādu sadarbību tad vispār ir bijusi runa. Man kā, nu, nosacītību radio naba darbiniekam par to ir, par kaut kādu sadarbību, tiešām ir pirmā dzirdēšana. Man tas izskatās, nu, salīdzinājums, protams, nav īpaši glīts. Kosovā, ja, ir serbu kopiena, kura veido, protams, ar Serbijas aktīvu palīdzību, alternatīvās paralēlās struktūras, teiksim, ir slimnīcas, viņi taisa savējās. Ir tur vēl kaut kādas tur institūcijas, viņi veido savējās, kuras apkalpo tikai, tā, nu, var sakot, visi iet paralēli, dara to pašu, bet viņi dara tā kā tikai priekš savējiem. Man izskatās tā, ka arī viss ar to 39. Kabinetu, viss baigi forši, bet kaut kā sanāk tā, ka radio naba iet kaut kur, un tad tas kabinets un viss pārējais un 5 kaut kā iet pilnīgi kaut kur citur, un kur tad tā sadarbība? Kur es tiešām es neesmu visu dzirdējis. Varbūt tu trīs vārdus izstāsti par to un par to frekvenci, un kā tad īsti būs? Es baidos samalot par vēsturisko sadarbību, bet, nu, man liekas, ir jāsaprot, ir divas dažādas lietas. Ir Latvijas universitāte un ir Latvijas radio. Divas dažādas organizācijas un vēsturiski tas ir bijis tā, ka Latvijas universitātes radio, kas arī saucās Latvijas universitātes radio, NABA ir bijis kā neatkarīgais producents šajā tā Latvijas radio 5. Kanālā. Savu laiku Latvijas radio svarēja sekt arī izmaksas, kas bija paredzētas nu, frekvenču uzturēšanai, atnāca krīze, arī to nu vairs nevarēja Latvijas radio sekt.
tad viss pārējo tad uzņēmās arī Latvijas universitāte. Bet tā sadarbības ar Latvijas radio un Latvijas universitāti ir vienmēr bijusi. Un arī šajā mirklī veidojot gan pieci. Nu, tajā brīdī, kad es vispār piesaistījos, tas bija pirms apmēram pusotra gadu, kad man tika dot iespēju veidot tādu kā jauniešu saturu Latvijas radio, jā, veidot jauno žurnālistu skolu, radošo darbnīcu, 39. Kabinets. Nu, tad pirmā doma bija, nu, kur tad to saturu likt, jā. Loģiski, ka Latvijas radio ir tā sadarbība, ar, nu, kas skaitās jauniešu studentu kanāls Radio Naba, nu, tad varētu veidot sadarbību tur. Man liekas, mums pietiekami veiksmīgi tā arī izvērtās, veidojot jauno Radio Naba mājaslapu, ko, ja nemaldos, arī Latvijas radio tā kā finansēja un uzturēja. Un arī tagad, kad ir veidojies šis projekts 5, un arī domas par to, kā attīstīt Latvijas radio 5. Frekvenciju, Naba līdz šim ir tikusi informēta par to, kā tas tiek darīts un kā tas ir iecerēts jau no vasaras vidus, kad parādījās šis te piedāvājums arī Saimai apstiprināt nu, nākamajā gada budžetā, par ko tagad šobrīd varam dzirdēt arī lēmju, nu, sabiedriskā kanāla attīstīšana jauniešu auditorijai. Nu labi, tas bija tiešām tāds asās par vēsturi, ko es domāju viena liela daļa arī zina. Un tas bija varbūt vairāk stāsts par to, kā sadarbojas Latvijas radio ar Naba. Bet es runāju par šo konkrēto projektu, kas tomēr bija atsevišķi un kuram, cik es saprotu, ir apstiprināts. Ja? Tātad, nu, eiro, ja mēs tagad runājam, 700 tūkstoši eiro. Es domāju, ka droši vien, ka strīds ir arī par to naudu, bet nu, labi, tu stāstīji par vēsturi, bet es tā arī nedzirdēju, kur tie piedāvājumi ir bijuši. Radio Naba it kā ir bijuši informēti, bet, piemēram, es, kas ļoti daudz Radio Naba, mēs katru nedēļu to esam redījumi, mēs kaut kā neesam bijuši informēti, mēs nekur neesam aicināti, ne uz kādām, ne tikšanām, neko, nekāda sadarbība mums nav tikusi piedāvājumi. Jā, es varu teikt, ka mums ir bijuši tikšanās ar Madēšu Tramdiergu.